Sveiki. Pusstunda palikus līdz pusdienas laikam. Kuldīgas alternatīvās sākuma skolas Padurs filiālē vēl rīt mācības stunda, bet skolas virtuvītē jau notiek rosība. Ēdienu uz vietas te negatavo, tas tapis Īvānas muižā. Šoreiz termosos ir sakņa zupa, griķi, maltās gaļas mērce un kāpustu salāti. Labdien! Šogad valsts nodrošina brīvpusdienas 1. un 2. klašu skolēniem. Savukārt Kuldīgas novada pašvaldība lēmusi, ka tās nodrošinās arī 3. un 4. klašu bērniem savā novadā. Jau līdz šim, ja pusdienu cena pārsniegus noteiktos 80 centīmus, pašvaldība dotējusi starpību arī 1. klašu skolēm brīvpusdienām. Par šādu iespēju vispriecīgākie ir vecāki, kuriem nu būs līdzekļi citām vajadzībām. Man dēls ļoti daudz lasa grāmatas, un tad mēs domājam, ka mēs pirksim grāmatas. Mm-hmm. Viņam ļoti patīk lasīt, un tad varbūt tā doma ir, ka ieguldīsim pāris grāmatas gadā. Te jau ir tas ieguldījums tieši tajā mazā cilvēkā, kuram ir jāizaug veselam, un lai būtu vesels, ir jābūt kārtīgi pēdušam, un tad var prasīt to tālāko attīstību. Skolā atzīst, ka brīvpusdienas lauciniekiem ir liels atspēc, jo vecāku maciņš nav no tiem biezākajiem. Tā maksāja vecāki tikai pusdieniņas, bet arī tagad līdz ar to, kad ir brīvpusdienas, arī tagad bērniem ir launadziņš, ka var atkāties arī launadziņu. Padurs skolā bērniem ļauj pašiem ielikt ēdienu, cik vēlas un cik tajā brīdī var izēst. Iecienītākie esot makaroni, tad vismazāk paliekot pāri. Labi garšo arī kartupeļi un smādāti, neesot arī griķi. No 4. stundas, kad mēs nākam ēst, man ļoti gribas ēst. Man vislabāk garšo griķi un dažreiz zups. Tā kā kaut reizi sēdi. Dažreiz man arī daudz paliek pāri. Kā šodien? Garšo. Skolēnu ēdināšanu Kuldīgas novadā atbalstīt jau līdz šim. Neatkarīgi no pusdienu izmaksām lauku skolās līdz 9. klasē vecākiem jāmaksā 50, bet pilsētas skolā 80 centīmu. Šobrīd kopā ar valsts atbalstu Kuldīgas novadā brīvpusdienas ir vairāk nekā 1000 skolēniem. Paldies. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Grundas televīzija.